Re! Viss ēters ir te! Valstī pat labam ir noteikti ārkārtējā situācija un mācības skolās joprojām notiek klātienē. Tomēr, raugoties statistikā, saslimstības ar COVID-19 dēļ pieaudzis attālinātajās mācībās nonākušo klašu skaits. Lai ierobežotu COVID-19 izplatību, mācību procesu skolās no šīs nedēļas ir jāorganizē maksimāli sadalot skolēnu plūsmu un visiem nesājot sejas aizsargmaskas. Par mācību procesu šorīt plašāk mēs izvaicāsim Latvijas izglītības vadītāja asociācijas valdes priekšsēdētāju Rudolfu Kalvānu. Labrīt! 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 Mēs ar jums runājām pirms tieši mēneša, tad vēl tikko bija iesācies jaunais mācību gads. Noteikti ir prieks, ka arī ārkārtējās situācijas laikā mācības var notikt klātienē, bet nu, mēs jau minējām, tad ir saslimstības ar COVID-19 dēļ ir pieaudzis šo attālināto klašu, attālināto mācību skaits. Kā jūs teiktu, kā jūs raksturoto šī brīža situāciju Latvijas skolās, nu, ņemot vērā, ka tiešām liela daļa, nu, salīdzinoši liela daļa, tomēr klašu vai klašu grupu mācās arī attālināti. Paldies par jautājumu. Jā, šis laiks ir visiem skolu vadītājiem. Un es domāju, ka drīzumā ne tikai skola, bet arī pārējo gan veselības nozars, gan arī sociālās nozars iestāžu vadītājiem ļoti tāds trauksmains, mainīgs. Un neviļus tāpēc man nāk šorīt no rīta prātā tāda populāra estrādes dziesma, ka neko nevar skaidri zināt, atliek vienīgi minēt. Jā, nu, un ar to minēšanu ir tā, ka šobrīd mēģinām uzminēt pareizākos rīcības scenārijus. Mums ir diezgan liela autonomija iedota, ja tā var teikt, vadītājiem. Taču atrast to zelta kompromisu, zelta vidusceļu, lai apmierinātu šobrīd visas puses, daudz dusmīgo pušu, tā skaitā joprojām, diemžēl, vecāku, zināma kaut kāda vecāku kopiena, vecāku daļa, joprojām ir neapmierināta ar to, ka direktori izrādās turpina nu, klausīt valdības norādījumiem un Saeimas likumdošanas nu, priekšrakstiem. Tāpēc mums vēl ir paralēli zināmas diskusijas arī ar vecākiem joprojām. Par ko ir šīs diskusijas? Mums kaudzu. Par ko ir šīs diskusijas? Par ko ir iebildumi? Daļa vecāku joprojām uzskata, ka iestāžu vadītājiem būtu jāpretojas, pat tā, varbūt pat tā agresīvi un spēcīgi jāpretojas valdības lēmumiem un visiem šiem te epidemioloģiskās drošības ierobežojumiem. Tātad nu, jāizrāda pretestība un neapmierinātība un iespējams pat nu, vienkārši nebūtu jāpilda šie norādījumi ministru kabineta noteikumos noteiktais. Kas, protams, ir pilnīgi nepieņemami mums kā iestāžu, turklāt īpaši publiskās pārvaldības iestāžu vadītājiem. Bet runājot par tādām praktiskām tēmām, šobrīd, protams, top aktualitāte pat ir mazāk saistīta ar izglītojumiem, vairāk saistīta, protams, ar darba tiesībām. Es gribu atgādināt, ka viens no minēšanas aspektiem ir tas, ka mums ir jāmēģina uzminēt, ko un kā mēs darīsim pēc slavenā, nu jau ļoti slavenā 15. novembra. Jā, ir skolas, kur personas, tātad darbinieki bez sadarbspējīgā sertifikāta ir ļoti maz vai nav vispār, bet ir iestādes, kur pat ir 11 darbinieki šādi. Un lielākā daļa visticamāk arī nevakcinēsies. Tāpēc šobrīd direktoriem ir milzīgs sloks tieši saistīts ar gaidāmo darba tiesisko attiecību pārvaldību. Te ir arī vairāki scenāriji un to iznākums, mūsu vadītāja rīcības iznākums ir tiešām pilnīgi neparedzams, ja, jo mums tiek draudēts gan ar tiesvedībām, gan ar ilgstošām darba nespējas lapām un dažādiem citiem, teiksim, nu, mēriem vai kaut kādām rīcībām no darbinieku puses,
lai pretotos pastāvošajai kārtībai. Nu, un, diemžēl, man ļoti skumīgi, ka cilvēki ļoti meklē dažādus apkārtceļus un veidus, kā nevis darīt, bet kā nedarīt kaut ko. Ja? Un, tas, protams, uzliek milzīgu slogu tieši konkrēti vadītājiem un, jāsaka godīgi, ar izglītības un mācību jautājumiem mums šobrīd vispār nav laika nodarboties. Lielākā daļa skolu direktori, it īpaši lielu iestāžu vidēju un lielu iestāžu direktori, ir pārgājuši 100% administratīvā režīmā, tātad strādājot ar masku iepirkumiem, ar sadarbību ar laboratorijām, tātad dažādas atskaites. Mēs strādājam ar darba tiesībām, jau manis minētajā. Mēs strādājam ar iesniegumu apstrādi attiecībā par ģimenēm un vecākiem, kuriem tagad arī kociņu metoda nepatīk. Tad mums vēl joprojām kaut kur sistēmā ir aktuāls jautājums par klātienes mācību maiņu pret tālmācību, tātad joprojām ģimenes izrādot attieksmi pret notiekošo valstī, uzskata, ka jaunietim ir veiksmīgs lēmums turpināt mācības nevis klātienē kopā ar mūsu skolotājiem un tam paredzētā vidē, bet tālmācībā, ja, kur redz viņam nebūs jānēsām nedz maska, nedz jāvakcinēs un tā tālāk. Kalēn kungs, tā kā, šobrīd tiešām tāda ir mūsu ikdiena. Sarežģīta situācija. Runājot vēl par 15. novembri, no kura tad ir noteikts, ka tiešām arī pedagogiem vakcinācijas sertifikāts vai pārslimošanas sertifikāts ir obligāts. Nu, no otras puses, skaidrs, ka arī vecākiem tomēr ir tiesības justies puslīdz droši vismaz tajā, kāda ir bērnu saskarsme ar pedagogiem un vakcinēts cilvēks. Tas ir pierādīts, ir daudz mazāku risku izraisa, ir daudz mazāks risks viņiem izplatīt vīrusu arī inficēšanās gadījumā. Bet būtisks jautājums, runājot arī par skolotājiem, par skolotāju attieksmi pret vakcināciju, viss vasaras garumā, piemēram, skolotājs pārstāvošā arotbiedrība nedzirdēja, ka viņi ļoti aktīvi aicinātu savus biedrus, tomēr apzināties to, cik svarīgi ir vakcinācija, jo tas taču ir skaidri pierādīts, ka slimo mazāk, slimo daudz vieglāk un mazāk arī izplata vīrusu. Ir jāsaprot, ka šī situācija šobrīd ir ļoti polarizēta un ļoti sarežģīta. Nav, kā jau es teicu, nav tāda viena pareizā lēmuma, un tas ir arī pilnīgi saprotams, kāpēc valdībai šie lēmumi nāks tik grūti, jo nav jau tās vienas tehniski pareizās receptes. Abi iznākumi. Tātad šobrīd tas iznākums, ka virkne skolu zaudēs darbiniekus, gan tehniskos, gan pedagoģiskos, ir ļoti sāpīgs. Un otrs ļoti sāpīgs lēmums būtu bijis tomēr atstāt iespējams testēšanas vai vispār atstāt kaut kādu vēl liberālāku, sauksim tā, regulējumu attiecībā uz gan varbūt uz veselību, gan uz sociālo, gan uz mūsu nozari. Un vienam un otram ir pietiekami sāpīgas un tālējošas sekas. Valdība koalīcija izšķīrās par šobrīd varbūt mazāk viņuprāt sāpīgo, bet tāpat, protams, mums sistēmā ļoti sāpīgu lēmumu, un sistēma zaudēs, protams, darbiniekus vissāpīgāk tas skars tieši pirms skolas izglītību. Un šeit jāsaka, ka jau ir indikācijas par to, ka pastāv ļoti augsts risks, ka vienkārši pirmsskolu grupas nevarēs nodrošināt savu darbību un jau iestāžu, tātad pirmsskolas iestāžu vadītāji strādā ar pašvaldību, ar izpildu direktoru, ar politisko vadību, par to, kā iespējams šo ziņu vecākiem savā pašvaldībā paziņot. Un ir pastāv risks, ka
nu, pašvaldībai noteikto funkciju, viņi vienkārši objektīvi nespēs izpildīt. Jā, bet kāds kā, būtu aptuvenais? Jā, Kalvankungs, protams, ka laiks ir šis trauksmains un dažādi lēmumi ietekmē uz vienu pusi vai otru pusi. Bet, ja mēs runājam tieši par šīm atlūgumiem, ko iespējams jūs arī ieskicējāt šādas prognozes, apmēram, kāds tad šis skaitlis varētu būt gan pirmskolā, gan arī skolās. Un jūs arī vadāt Siguldas valsts ģimnāziju, un vai arī jūsu skolā kāds skolotājs jau ir iesniedzis atlūgumu saistībā ar šo 15. novembra stāšanās spēkā vai grasās to darīt? Tad, apkopojot dažādu izglītības iestāžu direktoru šobrīdējo situāciju pieredzi, mēs vidēji redzam, ka tie ir aptuveni 2-3 pedagoģiskie darbinieki skolā, aptuveni, un kaut kādi vēl daži iespējams tehniskie darbinieki, kurus, protams, aizvietot un atrast būs daudz vieglāk. Es neteikšu, ka pilnīgi ļoti vienkārši, bet, protams, vieglāk nekā pedagoģiskos darbiniekus, jeb skolotājs. Nedaudz sliktāka, tāda bīstamāka, ja tā var teikt, situācija ir profesionālā izglītībā, jo pirmkārt tur ir proporcionāli vairāk pedagogu nekā vidēji vispārējā izglītības iestādē. Slodzes varbūt ir mazākas, bet cilvēku skaits ir vairāk, viņi specifiski profesionāli savā arodā, savā nozarē, māksla, dizains, mūzika un tā tālāk. Un tur pat ir 11 kolēģi, 10 aptuveni plus mīnus, ar kuriem visticamāk būs jāšķirs. Tā kā tur ir ļoti nopietni izaicinājumi, tieši arī profesionāla izglītība. Un ņemot vērā, tiešām ir sarežģīti izaicinājumiem pilna. Diemžēl vīruss nešķiro ne pēc pārliecības, ne arī pēc tam tic vai netic šim vīrusam, bet var skart, protams, ikvienu. Bet paldies šorīt par sarunu. Mēs tiešām novēlam izturību, un lai izdodas arī šos sarežģītās situācijas risināt. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies. Šorīt sarunājāmies ar Latvijas izglītības tātad vadītāju asociācijas valdes priekšsēdētāju Rudolfu.